tikmēr redzam uz starta Raivs Alkšārs un Edgars Kroģeris. Un aiziet braucēji jau dodas trasē pa priekšu, Alkšārs seko viņam, Kroģeris, divi latvieši tiekās šajā te tandēmā. Redzēsim, kā tad viņiem veiksies šajā tandēmā un aiziet. Alkšārs tur jau pamatīgā leņķī nāk, Kroģeris cenšas nosakot tieši tur, kur viņam vajadzētu atrasties. Pagaidām ļoti labi izdodās Kroģerim nosakot Raivim Alkšāram. Un te nedaudz kļūdās, sekojot Edgars Kroģeris, ielauž automašīnu pārāk lielā leņķī. Te arī šaurākā mēģina saķert Raivi Alkšāru. Pēdējais pārmetiens un brauciens arī noslēdzās. Interesanti, jā. Tagad, Artūr, tavu kārta analizēt šo braucienu. Es domāju, ka ļoti labi apkopoja. Interesanti, jā. Mēs varam vienā vārdā nosaukt šo braucienu starp Alkšāru un Kroģeri. Pastīsimies atkārtojumā. Pirmais pagrieziens ļoti plašā trajektorijā. Tur bija no Alkšāra puses, likās jau, ka izbrauks ārpus trases, bet izdevās tomēr noturēties uz asfalta. Tālākais viss, jāskatās atkārtojumā, lai mēs varētu kaut kādu analīzi šajām visam veikt. Redzam, ka ļoti tuvu Kroģeris presēja no pirmajiem metriem. Attiecīgi šeit pārmetienā arī viss bija kārtībā. Ļoti tuvu viens otram. Izdodās Alkšāram tikt līdz ārmalai. Un šeit Kroģeris nedaudz kļūdu pieļauj. Varbūt pārāk ilgi noturot šo pozīciju pirms pārmetienu. Attiecīgi šeit caur pašu iekšmalu Sānslīdi izdodās viņam, protams, noturēt. Un beigās arī pietuvoties. Bet kaut kur tā, vidus beigu daļa varbūt nebija pat labākā. Jāstāsta, vai Alkšārs, kā man liekas, nekādas kļūdas tur nepieļāva un baigi vadošajā braucienā visas zonas viņam izdevās paņemt un neko baigi pārmest tur vadošajam pilotam īsti nevarēja. Jā, tur šķiet Edgars pielīda varbūt nedaudz par tuvu un īsti viņam vairs nebija kur palikt, un tad arī šis te pārmetiens īsti neizdevās. Un attiecīgi arī tāds arī rezultāts. Redzēsim, vēl otrs brauciens priekšā. Tur Edgaram jāparāda labs vadošais brauciens un Raivim tad jānoseko nedaudz skaistāk, kā tas iepriekš izdevās Edgaram. Jā, jāatzīmē, ka mums top 8-niekā 100% būs 3 latviešu braucēji. Pārējie mums ir Lietuva un Igaunija. Starp citu, tikai viens lietuvietis, 2 lietuvieši un vairāk arī vēl Igauni. Bet aiziet otrais brauciens, Kroģeris pa priekšu. Alkšārs viņam sako ļoti atbildīgs, nozīmīgs brīdis. Šobrīd abiem viens sportiem ļoti tālu. Šobrīd Alkšārs pirmajos metros. Izskatās, ka tā piesardzīgāk pieeja šobrīd viņš iet. Tikmēr Kroģeris mēģina aizmukt. Aizsit konus pa gaisu. Alkšārs mēģinot šobrīd saķert Kroģeri. Kroģerim izdodās paņemt šo ārmalu. Izdodās līdz arī tajā ārmalai un jāmēģina tagad pie iekšējās zonas. Tas 100% varbūt nebija, bet redzam, Alkšārs arī ļoti grūti viņam veicās ar to sekojošo braucienu. Un, Kārli, interesanti. Jā, interesanti. Tur redzējām Raivim Alkšāram, man liekas, bumpers, izšķīt pilnībā. Es vienkārši gribētu redzēt atkārtojumā, vai tas bija pret Kērpu vai pret Pilonu, jo viņš tur, gan uz Kērpa, gan uz Pilonu. Trauslas tik šķiet viņu gadījusies laikam. Un te arī redzam, Edgars tur izbrauc ārpus trases, tā kā atkal tāds raibs piedzīvojumiem, bagāts brauciens. Braucēju puses aplausus, protams, abiem latviešiem. Edgars Kroģeris un Raivis Alkšārs mūsu acis priekšā šeit sezonas noslēgšanā. Top 16 cīņa noslēdzošā arī mūsu acis priekšā. Un tad tūlīt uzzināsim top 8 noslēdzošo dalībnieku un varēsim arī turpināt ar top 8. Jā, redzam. Edgaram foršs antenu uz mašīnas, tāds radio vadāmais automobīlis. Paskatās, vai kaut kur ir trāpījis. Pašam liekas, ka ir kaut kur trāpījis. Bet šobrīd mēs vēl gaidām noteikti tiesnešu lēmumu. Rekur mums uzgavilējam Raivis Alkšārs un Edgars Kroģeris. Paspiež roku viens otram ļoti solīdi. Parunās par to, kas tur notika, tikmēr tiesneši vēlreiz atkārtojumā pastīsies. Alkšārs tur tā piesardzīgi no pašiem pirmajiem metriem nebija baigi tuvu, un arī šeit ātru pārmetienu uztaisīt, kā bija varbūt labākā līnijā, bet arī izslīd. Neviennozīmīgs sekojošais brauciens, un iespējams, ka tiesneši vēlreiz noliks abus braucienus blakus un pastīsies, vai arī tomēr viņiem iespējams jau viss ir skaidrs. Jebkurā gadījumā tikai viens no viņiem iekļūs top 8-niekā. Top 6-niekā Alkšārs bija iekļūs automātiski ar 6. rezultātu vakar kvalifikācijā. Kroģerim ar 11. rezultātu vēl nācās cīnīties. Mēs varam pastīties vēlreiz vienu pret otru. Kroģeris daudz agresīvāk trases pirmajā daļā redzam sekoja, bija praktiski blakus. Un šeit, tā bija tā viena kļūda no Kroģera puses sekojot. Savukārt, jautājums, vai tas
atsver tālo sakošanu Alkšāram. Tas noteikti pie tiesnešiem ir jāskatās. Es teiktu, ka tāds vadošie bija plus mīnus līdzīgi. Varbūt Alkšāram pat tuči labāks vadošais izskatījās no malas. Katrā ziņā tāds viennozīmīgs šis lēmums noteikti nav. Jāpiemina arī tā pamatīgākā kļūda Edgaram sekojot bija šeit tribīņu priekšā šis te pārmetiens, kurā viņš zaudēja krietni ātrumu. Un tā viņam varēja būt lielākā kļūda un attiecīgi. Jāatzīmē gan, ka viņš pēc tam pietojās Alkšāram, bet tūlītās redzēsim uzvarētāju un uzvaru. Mums izcīna Raivis Alkšārs, izcīna uzvaru un dodās tālāk uz top 8. Bet, paldies Kroģerim. Agresīvs un foršs sekojušais brauciens bija.